Sveiki! Vai jūs zināt, kas tas tāds ir? Tā ir gudrā rozete. Varbūt ne katrs zina, kas ir gudrā rozete, bet es jau dažus mēnešus tādu lietoju un varu teikt, ka esmu ar to ļoti apmierināts. Šī konkrētā ir ar EasyVis zīmolu, tātad ražotājs ir tas pats, kas novērošanas kamerām, par kurām esmu stāstījis jau iepriekšējos video. Es varu teikt, ka man šī rozete ir jau pirmajā lietošanas mēnesī ļāvusi ieekonomēt vairāk naudas, nekā tā man ir izmaksājusi, un man šķiet, ka tas galīgi nav slikts rezultāts. Bet kas tad īsti ir gudrā rozete un kā es ar tās palīdzību varu būtiski samazināt izdevumus par elektrību, par to šodien kanālā Rezumē LV. Es esmu Ints un jūs skatāties kanālu Rezumē LV, kurā mēs īsi un saprotami stāstam par noderīgām lietām. Neaizmirstiet nospiest abonēt pie mūsu kanāla YouTube. Bet tagad par gudro rozeti. Agrāk es nevarēju iedomāties, kur varētu pielietot tādu rozeti, kuru es varu ieslēgt un izslēgt caur internetu, bet tagad es atradu, manuprāt, ļoti vērtīgu pielietojumu un varbūt tas noderēs arī kādam no jums. Iegādāties viņu var lūk šādā te kastītē, tātad, kā jau es teicu, tas ir EasyVis ražots un modelis saucās T30. Gudrā rozete ir smart plug. Iekārta nav nekāda lielā, tātad, ja mēs kastīti attaisīsim, tad mēs redzēsim, ka iekšā mums ir instrukcijas, starp citu ar kvadrātkodu, un pati šī te rozete, kas nav nekāda ļoti liela, viņa spraužās iekšā parastajā mūsu dzīvokļa rozetē ar visu zemējumu, un mēs viņā varam iespraust jebkādu patērētāju, tātad, kura jauda ir līdz 10 ampēriem, tātad līdz 2 kilovatiem. Īsumā tātad tā ir rozeta, kura ir savienojama ar lokālo bezvadu tīkli Wi-Fi un tālāk ir vadāma no lietotnes mobilajā tālrunī. Pati ieslēgšana un izslēgšana caur internetu, protams, ir interesanti fīči, taču daudz noderīgāks man šķiet divas citas šīs rozetes īpašības. Pirmkārt, šajā mobilajā lietotnē mēs varam redzēt statistiku par to, cik elektrību mēs esam patērējuši. Gan pa stundām, gan pa dienām, gan pa mēnešiem, kā vēlamies. Tas nav slikti, ja gribam saprast, kas mūsu mājā tērē visvairāk elektrību, un kur mēs varam domāt par to, kā viņu iekonomēt lieki neatstājot ieslēgtu vai laicīgi izslēdzot. Bet vislabāk man patīk tas, ka es varu šajā lietotnē uzstādīt taimerus, lai elektrība ieslēdzās tad, kad tā ir vislētākā un izslēdzās tad, kad viņa vairs nav tik lēta. Kā jau esmu stāstījis iepriekšējos video, man ir elektroauto un to es lādēju no parastās rozetes. Tā kā elektroauto dod diezgan ievērojamu kopēju elektrības patēriņu, tad lādēt viņu tad, kad elektrība ir vislētākā, tas ir būtisks ieguvums. Labi, jūs teiksiet, ne katram ir elektroauto, bet ir arī dažādi citi lieli patērētāji. Tas var būt ūdens sildītājs, jeb boilers, tas var būt vienkārši, teiksim, kalorifers, jeb gaisa sildītājs. Tātad vislabāk būtu izmantot šo te rozeti, lai mēs ieslēgtu tos lielos patērētājus tad, kad elektrība ir vislētākā. Tāda ir tā pamata ideja. Ja vēl ir mazliet laiks, es varu pastāstīt un parādīt, tātad, kas ir šajā te EasyVis lietotnē un kā es to lietoju. Bet vispirms par pašu elektrību. Kā jau tagad daudz, ja visi noteikti zina, tātad elektrību mēs varam pirkt par fiksētu tarifu, jeb visu laiku par vienādu cenu, bet varam pirkt arī par biržas cenu. Tātad katru stundu šī biržas cena mainās, kad viņa ir augstāk, kad viņa ir zemāk, tā sakot, atkarībā no tirgus. Tā kā esmu elektruma klients, tātad man tālrunī ir uzinstalēta elektruma lietotne. Varu teikt godīgi, viena no labākajām Latvijā izstrādātajām mobilajām lietotnēm. Te var atrast informāciju tātad gan par patēriņu, gan par rēķiniem, bet tajā skaitā var atrast tātad informāciju par to, cik kurā stundā maksā elektrība, ja jūs esat pieslēgušies biržas cenām. Kaut vai tepat jūs redzat, ka šobrīd biržas cena ir 13,5 centi pa kilovatstundu, bet pēc stundas tie būs nepilni 8 centi par kilovatstundu. Tātad būtiska starpība. Paskatīsimies uz šīm te biržas cenām. Cenas šajā lietotnē tātad mēs varam redzēt vismaz diennakt uz priekšu. Tātad es varu labi saplānot, kad es varēšu ieslēgt savus lielos patērētājus un kad viņš būtu vērts izslēgt. Lūk, tagad cena ir jau nepilna 8 centi par kilovatstundu. Pirms brīža viņa bija 13,5. Bet šodien viņa ir bijusi pat nepilni 4 centi pa kilovatstundu.
Teikšu vēl vairāk, pirms dažām dienām elektrības cena naktī bija 0 centi pa kilovatstundu, un vienu reizi es esmu redzējis pat, ka bija cena mīnusā, tātad man tiek piemaksāts, ja es šo elektrību lietoju. Nav slikti. Ar elektroauto skaidrs, tātad lādējam tad, kad ir viszemākās cenas, brauksim tad, kad vajadzēs. Tas pats varbūt, teiksim, arī ar silto ūdeni. Ieslēdzam boileri tad, kad cenas ir viszemākās, lai ūdens sasilst, bet tā kā boileris siltumu turēs ilgi, tad mazgāties varēsim tad, kad mums vajadzēs, ja, un nestojies uz to, kad varbūt tajā brīdī šis sildītājs būs izslēgts, lai netērētu elektrību pa dārgo naudu. Nu labi, bet tagad paskatīsimies EasyViz lietotnē. Lietotne ir tā pati, par kur es stāstīju jau iepriekšējos video, kad es stāstīju par novērošanas kamerām. Atsevišķā video es stāstīju gan par lietotāju konta izveidi, gan par iekārtu pievienošanu šai lietotnē. Par konta izveidošanu tad varat paskatīties iepriekšējos video, bet kas tad ir šajā lietotnē ieraugāms? Viena lieta, kas ir ērta, tad mēs varam šajā lietotnē sadalīt iekārtas pa dažādām lokācijām. Nu, teiksim, laukos man ir novērošanas kameras, Rīgā man ir elektroauto lādētājs. Nu, kārtības labā varbūt paskatīsimies, kā tad mēs varam pievienot šo te gudro rozeti. Nu, vispirms ņemšu tātad šo te gudro rozeti un iespraudīšu viņu, piespraudīšu pie elektrības. Šeit viņai sāk mirkšķināties tāda zila lampiņa, kas nozīmē, ka viņa ir tikusi pie elektrības. Tālāk tas, ko es darīšu, es lietotnē spiedīšu plus un izvēlēšos pievienot ierīci. EasyViz ražo daudz dažādas ierīces pa kamerām, es jums jau rādīju, pa citām iekārtām es ceru, ka vēl būs iespēja parādīt, bet mēs šinī gadījumā atrodam tātad smart plugs jeb šīs teikt gudrās rozetes. Un nākamais, kas man šeit ir jāizdara, man ir jānoskanē QR kods, kurš ir atrodams uz pašas rozetes. Tātad es ņemšu kameru un pagriezīšu viņu pret šo te QR kodu. Nu, tātad man tika atrasta šī te gudrā rozete T30. Es atzīmēšu, kad ierīce ir ieslēgta pašlaik, kā jau mēs redzējām, zilā lampiņa mirkšķinājās, un spiedīšu nākamo soli. Tālāk man jau ir skaidri latviski rakstīts, ka man ir jābūt labi pieejamam Wi-Fi tīklam, un es varu spiest sākt. Nu, šeit arī visu saka priekšā, tad ieslēdziet ierīci, pagaidiet, līdz tā pilnībā iedarbinās, atzīmējiet, ka indikators mirgo zilā krāsā, to mēs jau redzējām, un spiežu nākamais solis. Tā kā savu lietotni es jau esmu savienojis ar šo lokālo tīklu, tad es varu spiest atlasīt un izvēlēties to tīklu, tātad, no ar kuru šī lietotne jau ir bijusi savienota. Ja mēs savienojam pirmo reizi, tad šeit būs jāieraksta lokālā tīkla parole. Man viņa parādījās jau pati automātiski, viņa bija saglabāta lietotnē, jo es šo tīklu jau lietoju. Un spiežu nākamais solis. Šeit mani brīdina, tātad vai izveidot savienojumu ar ierīci. EasyViz izmantos pagaidu Wi-Fi tīklu, lai izveidot savienojumu ar ierīci. Es spiežu savienot. Un tālāk es varu izvēlēties tātad ierīces nosaukumu. Nu, pieņemsim, kad ar šo rozetes sildīšu ūdeni, tātad es varētu pievienot nosaukumu boileris. Vēl es varu izvēlēties, tātad, vai šī ierīce man atradīsies, nu, kādā no manām esošajām lokācijām, jeb es varu izveidot kādu jaunu droši vien, ja? Tātad, nu, man šī konkrēti atradīsies Rīgā. Spiežu nākamais solis. Vēl man piedāvā saglabāt ierīces kvadrātu kodu, es nospiedīšu saglabāt, ja, tātad tas man kaut kur var atvieglot nākotnē, ja man tas būs vajadzīgs. Šeit es varu izvēlēties tātad laika zonu, vasaras laika automātiski ieslēgšanu un datuma formātu. Šeit nospiedīšu saglabāt. Un datuma formātu es izvēlēšos, ja nevis gads, mēnesis, diena, bet tā kā pie mums ir pieņemts tātad diena, mēnesis un gads. Un nospiedīšu šo te ķeksīti, tātad, lai apstiprinātu. Nu, faktiski ierīce ir sekmīgi pievienots, spiedīšu nākamais solis. Un lūk, man sarakstā jau tātad ir divas šīs te gudrās rozetes, tātad ir autolādētājs un ir boileris, pie kuras tagad varētu pie šīs te rozetes pievienot tātad savu ūdens sildītāju. Vienīgais atceramies, ja, kad šī rozete iztur līdz 10 ampēriem, tātad, nepārslogojiet viņu, neslēdziet klāt lielāks jaudzes 10 ampēri arī ir tas, ja, kas mums, nu,
tipiski lielākā daļa no šiem te lielajiem patērētājiem ir gan kaloriferi, gan boileri, gan, teiksim, pat autolādētājs. Nu, un tagad paskatīsimies, kas tad mums pie šīs te rozetes ir regulējams. Tātad iesim uz autolādētājs, un mums atverās šāds te loks, kur mēs varam viņu vai nu ieslēgt vai izslēgt jebkurā laikā, bet šeit ir tāda lieta, kur mēs varam uzstādīt, nu, laiku, kurā mums viņš ieslēgsies vai izslēgsies. Atvērsim, paskatīsimies, kā tas izskatās. Teiksim, šodien, ja jūs atceraties, mēs skatījāmies elektrumu lietotni, tātad no 12 līdz 1 bija viszemākā cena, un no 4 līdz 5. Un savā izīvīs lietotnē es esmu uzlicis tātad no 12 līdz 1 un no 4 līdz 5, lai man ieslēdzās uz šo laiku, tātad rozete un auto sāk lādēties. Jebkurā brīdī, jebkuru no šiem detaimeriem es varu izdzēst, un jebkurā brīdī es varu pielikt klāt kaut kādu jaunu. Un darīju es vienkārši tā. Add timer, tātad pievienot timeri, izvēlos sākuma laiku. Tātad sākuma laiks mums var būt, nu, teiksim, tur no 3 apstiprināt līdz, pieņemsim, 4 naktī. Aizbrauksim līdz 4. Līdz 4 apstiprināt. Te var izvēlēties, kad, nu, kurās dienās vēl tas tiks slēgts iekšā un ārā. Es uz to pat īpaši neiedziļinos. Man sanāk, kad es katru dienu uzmetu aci, nu, kāds tad ir tuvākajai diennaktī šie te elektrības tarifi. Nu, un tad neslēgājot iekšā ārā tās dienas, vienkārši uzlieku, ja tā tad, aha, nu, tuvākajā laikā no 3 līdz 4, lai man ieslēdzās. Tad, kad es tagad nospiedīšu šo te ķeksīti apstiprināt, tad man parādīsies jauns laiks, reku no 3 līdz 4, katru dienu tātad rozete tiks ieslēgta. Vēl mēs šajā lietotnē tātad varam aiziet apskatīties statistiku. Nu, te mēs redzam tātad, cik es šodien esmu ielādējis automašīnā, šodien nekur nebija jābrauc, tātad ielādēts ir diezgan maz, ja? Un šeit mēs varam redzēt tātad, no 12 līdz 1, kad bija vislētākā cena, tātad mēs esam ielādējuši gandrīz 2 kWh, un no 4 līdz 5 ar gandrīz 2 kWh. Pārslēdzoties uz dienu, mēs varam apskatīties, tātad, cik kurā dienā mēs esam iztērējuši elektrību, nu, konkrēti šī gadījumā man tas ir autolādēšanai. Atkarībā no tā, ko jūs būsiet pieslēguši, jūs varēsiet redzēt, cik šī iekārta jums ir patērējusi elektrību, kas arī ir, manuprāt, diezgan vērtīga informācija. Bet paiesim atpakaļ. Šeit vēl augšā ir tāds zobratiņš jeb iestatījumi. Un ko mēs šeit vēl varam? Ja, tātad tos pašus taimerus uzlikt. Mēs varam ieslēgt vai izslēgt indikātoru, nu, lai mēs redzam, ja, tātad, ka viņš ir ieslēgts, kad šī rozete strādā. Viņu var arī izslēgt, ja jums pēkšņi traucē tur tā zilā gaismiņa. Barošanas atjaunošana tātad ir uzstādījums. Ja viņš ir ieslēgts, tad tas nozīmē, ka ja mums pazuda elektrība un pēc tam atkal atradās, tad, ja rozete bija ieslēgta, tad viņa atkal būs ieslēgta, un ja viņa bija izslēgta, tad viņa atkal būs izslēgta. Tātad viņš saglabās savu stāvokli arī pēc tam, kad bija pazudusi elektrība. Nākamais ir laika zona, DST, jeb daylight saving time, tātad ieslēgts, kad automātiski viņš pielāgojas, ja, vasaras laikam. Bezvadu tīkls kāds mums ir, un vēl ir tāda lieta, kas man varētu šķist noderīga, tātad bezsaistes paziņojums. Tas nozīmē, kad mēs savā lietotnē saņemsim paziņojumu, ja gadījumā šī iekārta pēkšņi būs pazaudējusi tīklu, tātad kaut kas viņai būs noticis, ja viņa vairs nav pie tīkla, mēs saņemsim savā izīvīs lietotnē paziņojumu, kad hei, šī iekārta kaut kur ir pazudusi, nu, skaties, nu, kas viņai ir noticis. Nu, tepat varam apsīties arī lietotā instrukciju par šo te iekārtu, nu, un galu galā ierīci no šīs lietotnes izdzēst, ja mēs viņu gribam kaut kur, es nezinu, atdot kādam citam, ja, jeb mums viņu vairs nav vajadzīgi. Nu, tātad šādā te veidā, manuprāt, var lieliski ekonomēt elektrību. Skaidrs, ka teikā, nu, mēs liksim vārīties tad, kad mēs gribēsim padzert tēju, bet šie te lielie patērētāji, kā elektroautolādēšana, boileri, kaloriferi, viņi diezgan lielu apjomu elektrības tērē, un mums ir iespēja tātad ar šīs te gudrās rozetes palīdzību viņus ērti ieslēgt un izslēgt tad, kad mums vajag, nu, neceļoties, teiksim, naktī augšā, lai ieslēgtu, ja tad, kad ir, piņemsim, nakts vidū vislētākā biržas cena. Tā nu ir sanācis, ka man ļoti patīk daudzi no šiem te izīvīs produktiem, un es ceru, ka varbūt tuvākajā nākotnē man izdosies pastāstīt vēl par dažām interesantām lietām. Es esmu Ints, un jūs skatāties kanālu Rezumē LV.
Ja redzētais šķita noderīgs, neaizmirstiet nospiest dalīties, padalieties arī ar saviem draugiem un neaizmirstiet nospiest abonēt pie mūsu YouTube kanāla Rezumē LV. Šoreiz tas viss. Atā!